Labdien, mani draugi! Bībelē ir tāds notikums, kad Izraela tauta gāja pa tuksnesi, viņi sāka kurnēt, parādījās viņu vecā daba, tas, kas nebija atstāts Ēģiptē, parādījās tuksnesī, un pēkšņi šos cilvēkus, kuri pieļauj šo grēku, sāka dzelt indīgas čūskas. Un bija tāds risinājums no Dieva priekš šiem cilvēkiem, ka viņiem ir jāskatās uz vara čūsku, kura būs uzlikta uz liela kāta. Un tie cilvēki, kuri paskatīsies uz to zīmi, kura būs dota no Dieva, tad viņi būs dziedināti, viņi paliks dzīvi. Un pēc tam, lasot jauno derību Jāņa 3. Nodaļu 14. 15. Pantu, Jēzus saka par sevi, tā kā Mozes paaugstināja tuksnesī čūsku, tāpat arī jāto paaugstinātam cilvēka dēlam, lai ik viens, kas tic, neaiziet bojā, lai viņi iegūtu mūžīgo dzīvību. Tātad priekš mums ir dota izeja, lai mēs nepaliktu grēkos, lai mēs varētu iet uz priekšu, lai nekas mūs neapstādinātu pa ceļam uz šo apsolīto zemi, uz Dievu valstību. Lai mēs varētu mainīties, lai tā daba, kura bija mūsu dzīvē, kura dominēja, lai viņa būtu uzvarēta. Jo mēs visi piedzimstam ar grēku, un tāpēc grēcinieks tas ir līdzīgi kā cūka. Lai nu cik tu to cūku mazgāsi, mēs saprotam, ka viņa tik un tā ies dubļos. Tāpēc ir jābūt izmainītai dabai, un šo dabu mums ir devis Kristus, tad viņš aizgāja uz krustu, mira par mums, augšām cēlās, un tāpēc arī šodien mums tiek dota šī iespēja, lai mēs skatāmies nevis uz to, kādus grēkus mēs daram un analizējam un studējam un kaut kā ar to visu laiku cīnāmies tieši ar grēkiem, kā tā kā ar saviem spēkiem. Un noteikti viņi viens otram teica, es uzmanīgs tur kaut kur varbūt čūska, vecāki arī bērniem teica un brīdināja, ka esiet ļoti bērniņi uzmanīgi. Un, protams, tas it kā liekas pareizi, jā, mums jābūt uzmanīgiem no grēka, bet tik un tā mēs nevarēsim paši dzīvot svētu un Dievam patīkam. Un tāpēc bija šī te izeja skatīties uz vara čūsku, tātad skaties. Un noteikti vecāki tā arī teica, ka ja ir iekodusi čūska, bērni skatieties uz vara čūsku, tātad viens otru iedrošināja, skaties uz vara čūsku, tā ir tava izeja. Tāpēc arī šodien mēs cilvēki, kur dzīvam jaunajā derībā, mēs viens otru iedrošinām un sakam, ka skaties uz Golgātas krusta. Līdz ar Jēzu šodien mēs esam krustā sisti, līdz ar Jēzu mēs esam augšām cēlušies, un tāpēc mums ir dota jauna daba, un tādā veidā, kad mēs skatāmies uz krustu, grēks nevar mūs uzvarēt. Mēs stāvam ticībā, mēs dzīvojam Dievam patīkamu dzīvi, un mūsu dzīve mainās, tāpēc, ka Dievs mūsu dzīvē darbojas. Tas ir Viņš, tā ir Viņa žēlstība, un arī tālāk turpinot lasot šo psalmu grāmatu, 25. psalmu, te ir atkal uzteikta tā Dieva žēlstība, tas, ko Dievs mūsu dzīvē dara, kā Viņš mūs maina. Un skaties, te ir teikts, no 7. panta nepiemini manus jaunības grēkus un pārkāpums, bet piemini mani pēc savas žēlastības savā lielajā laipnībā, Kungs. Kur ir tā lielā laipnība dota mums? Tāpēc, ka Jēzus ir mūsu dzīvē, tāpēc, ka Jēzus ir mans kungs, tāpēc Dievs šodien man uzlūko, un tāpēc manā dzīvē ir ļoti liela laipnība un ļoti liela žēlstība. Un tālāk ir teikts, tas kungs ir laipnīgs un taisnis, tāpēc viņš atgriež grēciniekus uz pareizā ceļa. Tātad viņš to dara. Kā viņš to dara? Viņš dara to caur savu dēlu, caur viņa asinīm, caur to, ka viņš norāda, ka skaties un līdzinies Kristum, dzīvo viņa taisnība, apslēpies viņā, tu būsi mierīgs, un Sātans ar savām apsūdzības būtām nevarēs tevi uzvarēt. Un tālāk ir teikts, pazemīgos viņš vada savā taisnībā, un tiem, kas pazemoti, viņš māca savu ceļu. Tātad Dievs saka, ka tu iziesi caur dažādiem apstākļiem, un būs iespējams tavā dzīvē kaut kādas sakāves, būs tā kā pazemots, būs varbūt izsmiets,
Un tas būs tāds periods, tev liksies, ka tu esi viens palicis. Un tev it kā nav tāda saprašana no cilvēkiem dota. Bet Dievs tanī brīdī tevi mācīs. Dievs tā kā māli tev mīts, lai tu būtu mīgs, lai tu varētu būt padavīgs, lai tu varētu izprast to, ko Dievs no tevis grib. Tāpēc Dievs saka, es visu pareizi daru tavā dzīvē, es mācu tev to ceļu, pa kuru tev ir jāsteigā. Un tālāk viņš saka, visi tā kunga ceļi ir žēlastība un uzticība tiem, kas tur viņa derību un viņa liecības. Tava vārda dēļ, a kungs piedod man manu noziegumu, jo tas ir liels. Bet Dāvids saka no pieredzes, ka visi tā kunga ceļi, tā ir žēlastība. Tātad viss, kas notiek manā dzīvē, pat grūti apstākļi, tā ir žēlastība no Dieva manā dzīvē dota, jo tas ved mani uz Dieva godību. Dievs palīdz man, lai izejot caur apstākļiem, caur grūtībām, caur konfliktiem, lai es varētu ieraudzīt sevi. Un tālāk ieraugot sevi, lai es neteiktu, nu, katram ir kaut kādas kļūdas, bet kā viņš šeit saka, ka mani noziegumi ir ļoti lieli, piedod man. Ir liels noziegums, tāpēc mums nav jāsaka, ka tas ir sīkums. Tad, ja Dievs kaut ko mūsu dzīvē ir atklājis un parādījis, mēs zinām, ka Jēzus par to ir miris, un tāpēc es atzīstu Dievs, ka tev tas nav tīkams, tu esi svēts, un tava žēlstība man to ir parādījis, tāpēc tev ļoti lūdzu, Dievs, piedod man šo grēku, un dod, lai man ir riebīgs šis grēks, lai es ienīstu to, ko tu ienīsti, un lai es mīlu to, ko tu mīli, un noteikti Dievs tev palīdzēs. Lai Dievs tev svētī, visu labu! Paldies, ka noskatījies šo raidījumu, abonē mūsu kanālu, spied laiku un arī atstāj apakšā savu komentāru, ko tu domā par šo tēmu.